Re, viss ēters ir te! Smaidīgi un mazliet satraukti Latvijas skolās šodien atgriežas bērni. Prieks mijas ar domām par to, kā mācības ritēs tālāk un arī ar bažām par pedagogu iespējamo streiku. Nedaudz nobijušies un satraukušies, ko gaidīt no skolas un kā būs mācīties Valmieras Viestura vidusskolā, šodien 12. Pavadībā iesoļoja 81 pirmklasnieks. Man ir bišķi satraukums, jo es īsti nezinu, kas būs skolā. Nu, un ko tu zini par skolu, ko tev ir stāstījuši, kas te notiek, kā te ir? Nu, forši. Nu, es domāju, man būs forši mācību gads. Tiešām ir īpaši, jo pēdējais gads tomēr vienīgā iespēja pavadīt arī pirmklasniekus. Redzēt ģimeni, satikt visus klases biedrus, jāpiedzīvo šis gads uz visiem simts. Noilgojušies pēc bērniem arī pedagogi. Viņu sejās prieks par satikšanos ar jau pazīstamajiem audzēkņiem, kā arī bērniem, kuri šogad sāk skolas gaitas. Varēju atpūsties, baudīt saulīti kādu ceļojumu. Tāpat laikā skolotāji RTV neslēpj skumji, ka ministrijā pedagogus nesadzird un jautājums par streiku vēl nav atrisināts. Gribas, lai man atbalsta vairāk šajos brīžos un atceras, ka mans darblaiks nebeidzas tad, kad es eju mājās pēc stundām. Man ir sagatavošanās darbs. Pirmā skolas diena ieskandināta arī Jelgavas 4. Vidusskolā. Un arī šeit pedagogi gatavojas streikam, tomēr vēl cerot uz kompromisiem. Uzzināmies, ka tas ietekmēs mācības un varbūt daudziem tā nešķiet, bet mums tiešām svarīgākais ir tomēr, lai bērni iegūst izglītību un iegūst kvalitīvu viņu. Un tam mums nāksies, protams, vairāk saraut un to visu darīt. Bet toties, ja mēs neko nedarīsim, tad, nu, kā jau, ja skatās gadu intervālā, nekas arī nemainīsies. Daugavpilī 1. septembris sagaidīts 13 skolās. Daugavpils valsts pilsētas vidusskolā RTV atzīst, te protestus gaida ar dalītām sajūtām, jo daļa pedagoga uzskata, ka tas neko neatrisinās. Tikko sākas mācību procesu un tieši tad, kad mums ir daudz darba un neviens arī nesajūtis, kas, par ko mums sirds sāp. Arī vecāki galvenokārt pauž atbalstu pedagogu centieniem aizstāvēt savas intereses. Nu, ir jādomā par arī par savām tiesībām. Es domāju, lai viņi cīnās. Es domāju, ka viņi ir pelnījuši. Es ceru, ka tas bērniem īpaši, bērni jau gaida, ka viņiem būs neklātienē mācības. Es ceru, ka būs klātienē. Tikmēr skolēni par gaidāmo pedagogu streiku īsti neko nav pat dzirdējuši, un šodien ir priecīgi satikt draugus un klases biedrus. Smacēt uz jaunām priekšmetiem, kāda būs, jo mums arī uz eksāmenu šogad jāliek. Tas ir tāds uztraukums. Ir jauki satikt draugus un redzēt atkal sejas, kas nav redzētas 3 mēnešus. Un diezgan interesanti. Nedaudz satraukti par to, kā būs iekļauties un mācīties latviešu skolās, ir arī ukraiņu ģimenēs, kuras Latvijā radušas patvērumu no kara šausmām. Немножко переживаем, потому Nedaudz pārdzīvojam, jo cita valsts tomēr nezinām valodu, viss mums ir jauns. Tāpēc bērni pārdzīvo, un es pārdzīvoju. Šogad mācību gads Latvijā sācies 3000 ukraiņu bērniem. Laura Jansone, Vidzemes televīzija sadarbībā ar reģionālajām televīzijām.